Labdien, mani dārgie draugi! Bībelē ļoti bieži mēs pamanām tādu vārdu, kā slavējiet to kungu vai Dievs dzīvo slavas vidū, kad Izraels slavē. Un bieži ir šī tēma par pielūksni pieminēta, kā vecētā arī jaunajā derībā, jau laikam atceries Ebrejiem 13. Nodaļā 15. Pantā, tad nu nesīsim slavas upuri Dievam vienmēr, tas ir mūsu lūpu augli, kas viņa vārdu slavē. Tātad Dievs grib, lai mēs vienmēr viņu slavējam, un tas nav, ka viņš tāds ir tāds patmīlīgs, nu slavējiet tagad mani, bet tas ir pareizi, tā ir harmonija, tas ir tas viss, ko Dievs ir radījis, kā šodien visa daba, kā Bībelē teiks, visi, kam dvaši, lai slavē to kungu. Uz to mēs esam radīti, un tad, kad tu esi slavā, kad tu pateicies Dievam, kad tu viņu uzteici, tu esi pareizajā stāvoklī. Un kad tu esi pareizajā stāvoklī, tas nozīmē, ka Dieva klātbūt nāk tavā dzīvē. Tāpēc Dievs grib tevi apņemt, Dievs grib tevi piepildīt. Tātad pret slavēšanu ir kurnēšana. Tad, kad cilvēks kurn, viņš zaudē Dieva klātbūt, kā mēs redzam arī Izraela tautu bieži kurnēja, un tas izsauca čūskas, kuras dzēla, tad tas izsauca sātniskos spēkus, kuri mūs dzēļ un ielaiž mūsos indi, un tādā veidā mēs paliekam vien vajāk un vajāk un vajāk, bet kad mēs sākam slavēt, mūsu dzīve mainās. Tāpēc šodien runāsim par slavēšanu. Un mēs redzēsim, kas ir tie iemesli, kāpēc mums ir jāslavē. Jo 147. Psalmā 1. un 7. Pantā ir teikts, Teiciet to kungu, tiešām jauki ir slavēt mūsu Dievu, šī slava ir mīlīga, piemērota un skaista. Teiciet to kungu ar slavas dziesmām, teiciet mūsu Dievu ar citārām. Pirmais, kāpēc mēs esam pateicīgi un mēs teicam, mēs viņu slavējam, tāpēc, ka tā ir noteikts Bībelē. Tātad tas ir kā balsis mums, un tie balši, kurus Dievs ir atstājis, tie visi domāti priekš mums, tas nav kā ierobežojums, bet kā pamudinājums uz to, lai mēs būtu sekmīgi. Otrais, Dievs mums ir izglābis no dziļas bedres, no grēka, no purva. Viņš ir izmainījis mūsu dzīves, viņš ir piedevis visus grēkus, viņš ir devis mūsu debesu valstību, un kā lai viņu neslavē. Trešais. Dievs ir varans, viņš ir mīlestība, un mēs esam pateicīgi viņam par viņu pašu. Tātad mēs esam sajūsmā par Dievu, mēs redzam viņa jau godību, visu, ko viņš ir radījis, ka viņš ir mans kungs, viņš ir mans tēvs, viņš ir mans glābējs. Tāpēc tas ir mans sirds stāvoklis, kurš grib pateikties viņam par to, kāds viņš ir. Ceturtais, kāpēc slavē. Tāpēc, ka Dievs man ir devis uzvaru par sātanu, un tad, kad es slavēju, tieši tas ir tas mans ierocis, kā arī 8. Psalmā ir teicis, ka viņš ir sataisījis pretspēku, tātad pret sātanu, no zīdaiņu muts, no šīs slavēšanas. Un krieviski labi teiks, izus mladiencev, igrūdnih dzicēji, ti uztroju hvalu, dabas dzielu bezmolvnim, vragājums ciciļa. Ja, tātad, kad sākās slavēšana, ka bērni slavēšana, Atcerējamies, kad Jēzus iejāja Jeruzalmē, tad bērni sāka slavēt un farizēja rakstu mācītāji, kuri nebija Dieva garā. Viņi biedauši bija sātana vietu, viņam tas bija ļoti nepatīkam. Tātad sātanam nepatīk, kad Jēzus slavē. Un tāpēc, kad mēs sākam slavēt, atnāk Dieva klātbūtne, atnāk gaisma un tumsa mūk. Piektais, kad es slavēju, es noteikti pieaugu ticībā. Jā, katram no mums ir kaut kādas problēmas, grūtības, ir kaut kas, kas vēl nav atrisināts. Un sātans grib, lai mēs fokusējamies uz tām problēmām, uz tām grūtībām. Bet tad, kad es sāku godāt un slavēt Dievu, es redzu viņa varenību, es sāku pateikties viņam par to, kāds viņš ir un ko viņš ir darījis. Un tad tas viss, kas šodien ir sakāps manā dzīvē, kas tā kā cenš mani nospiest, arvien saplaks, Dievs arvien lielāks un lielāks paliek manā sirdī, manā apziņā, un man ticības ar to augu, un es saku, Dievs, paldies Tev, ka Tu palīdzēsi man šos kalnus pārvarēt, Tu rādīsi man tālāk ceļu un Tu tālāk arī mani vadīsi. Un pēdējais, tad, kad es esmu ievainots, kad man ir grūti un kad mana sirds atrodas tādā grūtā stāvoklī, tad es dziedinos. Tad, kad es sāku slavēt Dievu, es dziedinos garīgi, es dziedinos fiziski, tad tas ir tas ierocis, kuru Dievs mums ir devis, lai mēs būtu uzvarēti, lai mēs varētu iet cauri visam un varētu redzēt Dieva godību, kuru šodien parādās mūsu dzīvē. Jo viņš teica, es pagodināšu to, kas mani godā.
Tāpēc, ja mēs celsim godā Dievu, Dievs mūs cels. Un jo vairāk viņš mūs cels, jo vairāk mēs viņam dosim godu. Tāpēc, lai Dievs svētī tevi, lai tu izmanto šos Dievu ieroči, kuri mums ir doti cauri slavēšanu. Es ļoti lūdzu Dievu svētī šo cilvēku un palīdz, lai viņš godā un slavē tevi, lai viņš lasa par tevi un redz tavu godību un to, ko tu esi darījis savu svēto dzīvēs, lai šis cilvēks var pārvarēt visu, var nostāvēt, var uzvarēt. Es ļoti lūdzu Dievs, lai nepadodās, lai Jēzu sāk godā tā kā Izraela tauta Jēriks mūrus sagrāva caur skaļu kliekšanu, caur saukšanu, caur slavas došanu tavam vārdam. Es ļoti lūdzu Dievs mans palīdz, Jēzus Kristus vārdā, lai mēs varam saukt uz tevi, lai mēs varam teikt tevi, lai mēs varam godāt tevi un lai visi šie mākoņi, kuri ir savilkušies par šim sirdīm, Dievs, lai aiziet projām, lai atnāk miers, atnāk gaisma, atnāk pateicība tavai slavai un tavam godam. Es pateicos tev par visu Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Kā jau tu zini, ka mums ir Solis TV aizlūkšanas grupa un ir šis tālrunis, pa kuru tu vari aizsūtīt savu ziņu par to, kas notiek tavā dzīvē, ir kaut kāda vajadzība, par ko aizlūkt noteikti, sūtu šo tālruni un šī grupa par tevi lūks. Lai Dievs tevi svētī. Visu labu! Dārgie draugi, gribu pateikties katram, kurš mūs ir atbalstījis, lai mēs varētu celt draudzes uzvaras, kā arī Solis TV ēku. Un Dievs tiešām ir palīdzējis brīnišķīgi, ir izdarīti tie darbi no redzamās puses, bet vēl mums ir šī te neredzamā puse no sētas puses. Mums jāsataisa fasāde, lai mēs varētu šo ēku nodot eksploatācijā, kā arī jāuztais iekšējās telpas, mazā zāle, invalīdu tualete. Un tam visam, protams, ir vajadzīgs finanses. Tāpēc, ja tavā sirdī atsaucās šī vajadzība, lūdzu atbalst mūs. Jau iepriekš esmu pateicīgs un gribu novēlēt, lai Dievs tevi bagātīgi svētī. Visu labu!